Laika apstākļi, kad ik pa brīdim uzlīst lietus un nav pārāk karsta gaisa temperatūra, ir ļoti piemēroti sēņu augšanai. Kopā ar mikloģinitu Dānielu dodamies īsā pastaigā pa mežu. Ātri vien atrodam vairākas skaistas bekas. Maza gabaliņa. Visam man... Fū! Ļoti rūkta. Jā. Rūkta. Nēdama. Šis ir paņēmiens, kā droši pārbaudīt, vai bekas ir ēdamas vai nē. Netālu no žuldzbekām aug arī kāda mušmire. Re, paņēmām ar visu kātiņu. Un tagad skatāmies. Gredzens ir ievots. Kas tie ir rieviņas? Gredzens ir ievots, un tad mēs viņu ievainosim drusku. Un mīkstums sārtojās lēnām, ja, bet paliek rozā. Tā ir sarkstošā mušmire. Ēdam sēne. Tomēr reiz tādu var tikai tad, ja to ļoti labi pazīst. Pārējos gadījumos labāk neriskēt. Pēc šāda principa visdrošāk būtu izturēties pret jebkuru sēni. Ja cilvēkam ir jautājums, vai šī sēne ir ēdama, tad tā sēne priekš viņa nav ēdama. Un tad, kad viņš būs iepazinis, viņš vairs nejautās. Viņš jau zinās, kura ir ēdama, kur nē. Ir pieejams dažādas grāmatas un mobilās lietotnes, kas palīdz atpazīt sēnes. Eksperti gan neiesaka uz tām pilnībā paļauties, jo nevienmēr apraksti būs gan izsmeļoši un bildes pietiekami labas. Vislabāk ir doties mežā kopā ar kādu, kurš sēnes pazīst. Atrast kādu zinātāju noteikti varēs, vajag tikai meklēt iespējas. Tas varbūt arī kāds rats draugs paziņa vai arī kāda domu biedru grupa, kas organizē šāda veida ekskursijas. Un vislabāk sēni iepazīt tomēr vairākas reizes viņu atrodot, apskatot no visām pusēm. Noder, protams, arī sēņu izstādes un dažādi sēņu pasākumi, kas notiek visā Latvijā. Ja nu mežā tiek atrasta nezināma sēne, bet mājās ir kam apjautāties, kas tā varētu būt, tad drošāk būtu rīkoties šādi. Paņemiet līdzi kādu kastīti, kur ieliktās nepazīstamās sēnes. Nu, nevajag gluži varbūt vienā groziņā tur kopā ar gailenēm likt nepazīstamas sēnes. Jā, nu, vienkārši tāpēc, ka kaut kas var salūst, nolūst, jā, un jums var kaut kādas sēnes daļiņas iejukt starp ēdamām sēnēm vai vispār aizmirsties, ka jums esat paņēmis kaut ko tur tādu dīvainu no meža. Kad sēnes ir labi iepazītas, tās var droši lietot uzturā. Diētiķis Andis Brēmanis stāsta, ka tās ir labs un veselīgs produkts. Tautā sauc par saulesardzeni, riekstenu, pareizi tajā grāmatā ir dišsardzene. Ja? Nu, šitā izmetā sēna, ko rest pataisa no mežā. Pārējās Latvijā sastomās sēnes gan nāksies termiski apstrādāt. Diētiķis iesaka tās pārāk daudz necept, nepievienot daudz tauku un nepārsālīt. Tā sēnīca viņas sutina, viņas jau izdala vismaz pannas, ja? Mazā tur sviestiņā vai kur tur. Labi daudz savu mitrumu, viņās 90% ūdens, un tas mitrums jau tur to vidi, kad viņi var sautēties, ļoti labi uztur. Ja? Tad īsāk vairāk tā kā vajadzētu nevis stepināt, bet sutināt tās sēnes. Un tādas sasautētas tad var papildināt, kā nu kuram tur patīkās, uztaisīt pat mērcīti, ja vēlās tie karpelīši, bet tur dārzeņus daudz jāpieēd. Bet ļoti ideāls risinājums šobrīd ir kabaču laiks. Sakņu sautējums, kur kabacis, burkāns, tomāts, puķkāpos, tas kas. Nu, un tādas sēnes ieliek iekšā, un viņš baigi sātīgais paliekās. Diētiķis arī atgādina, ka sēnes jādara mēru, citādāk pūtīsies vēders un būs jācīnās ar gāzēm. Uldis Birziņš, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.